Re! Viss ēters ir te! Latvijas Universitātes botāniskā dārza Palmu māja šobrīd slēgta apmeklētājiem. Šīs 24 metrus augstās ēkas apkurināšana gada griezumā izmaksā ap 70 000 eiro. Lai samazinātu izmaksas, Palmu mājā tagad tiek uzturēta minimālā temperatūra ap plus 10 grādiem. Šāda temperatūra auga vēl pacieš un neiet bojā. Botāniskā dārza direktors stāsta, šogad ir plānota Palmu mājas rekonstrukcija, pēc kuras apkurs rēķins samazināsies līdz 18 000 eiro gadā. Iespējamais ietaupījums nākotnē, ja projekts realizēsies, varētu būt 4 reizes. Rekonstrukcijas laikā paredzēts mainīt gan stiklus, gan stiprināt konstrukcijas, gan uzlabot apkurses sistēmu. Šādai būvē rekonstrukcija ir sarežģīts pasākums. Palmu māja auga aptuveni 400 augu, lielākā daļa no tiem iestādīta zemē. Tas nozīmē, ka tās rekonstrukcijas laikā principā tos augs laukā nekur nevar pārvietot, nevar. Tas ir viens un otrām kārtām tā projekta sarežģītība saistīta, protams, ar mūsu sezonu, jeb gada laikiem. Ja, un tas nozīmē, ka pēc būtības mēs tās konstrukcijas atklāt un augus eksponēt ārā apstākļiem nedrīkstam ātrākā sākot ar māju. Un savukārt oktobra beigās pēc būtības visam segumam ir jābūt nomainītam. Tikmēr Acālī mājā šobrīd sāk plaukt pirmie ziedi. Ziedēšanas kulminācija būs februāra otrā pusē. Acālī māja šogad svin savu 10 gadu jubileju. Mums ir ap 130 dažādām šķirnēm. Un tā ir sākta veidot jau 50. Gadu beigās. Šī ir vislielākā kolekcija vismaz Baltijā un tuvākajā apkārtnē noteikti. Šeit visvairāk ir šķirnes, ko ir veidojuši Vācijas selekcionāri un Beļģijas selekcionāri, bet šeit ir arī apskatāmas Latvijā, 30 Latvijā veidotas Acālī šķirnes. 26 no tām autors ir profesors Rihards Kondratovičs. Kamēr botāniskā dārza āra teritorijā liela daļa augu devušies ziemas miegā, dārzs joprojām ir interesanta pastaiga vieta apmeklētājiem. Sevišķi vakaros, kad tā teritorijā vēl visu janvāru mēnesi būs īpaši izgaismotas takas 3000 soļu garumā. Ejot pa taku, jūs varat uzzināt gan botāniskā dārza vēsturi, gan kā šeit saprast, kas tad dzīvo zemes biezās sniega segas, kas dzīvo mūsu diškokos. Varat iepazīties ar sakni, kuri ir atrasta mežā, un tas ir veltījums Nikolajam Maltam, kas ir mūsu botāniskā dārza dibinātājs. Šeit ir redzamas arī tādai modernai arhitektūrai veltītas skulptūras. Ar ziemas pastaigām gaisma tumsā Latvijas Universitātes botāniskais dārzs turpina svinēt savu 100 gadu jubileju. Pēc pastaigas pa izgaismoto dārzu ik viens interesents var nobaudīt kādu siltu dzērienu bijušajā Gurķu siltumnīcā, kas tagad izgaismota ar lampiņu virtenēm. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.